Nu labi, nē, nu kas pa lielam jau nekas baigi nav mainījies. Un agrāk tirgojām tur, jā, un tagad šite. Skaties, tikai viena lieta tāda, ka agrāk mums vajadzēja slēpt, nu tur varēja vienkārši apakšā noslēpt zem letas, jā. A tagad vajag padomāt. Skaties. Apakšā zem blūkīša. A, un vēl tāda lieta. Skaties. Redz šitas koferītes. Es tikai staigāju, nezinu, viss ir kārtībā. A tur visa precīte ir. Saprotiet? Tikai čik. A, un vēl. Agrāk mums vajadzēja atpazīt, ja ir menti, jā. Nu, tie, tika, tagad viss ir citādāk. Tagad vēl žurneļugas visādi nāk. Pasties. Un šitas keks. Šito arī nelaižam iekšā. Bet to žurneļugas jau pēc gīmi var atpazīt. Tā ka kaut kā tā ņemamies, nekāda problēma. Es atvainojos, jums nebūtu kādas cigaretes, ko nopārdot? Pa lētāku naudu varbūt. Nu tu no šeienes, kungi. Nu tā mums ir tas kroņu teiciens, jā, kaut stāsts, ka spirtcigaretki, spirtcigaretki. Daudz jautā, kāpēc ir tāds tieši termins. Nu saprotiet, kā bija pašā startā, mēs sākām ar to, ka tur bija visādi, mums atnāca tie čoki, kas tur stāsta, kā vajag darīt par reklāmistisko, tā kā sveiki atspirdzinošie dzērieni, varbūt kādas cigaretes, bet tā ir baigā liekvārtība. Cilvēkam tas nav vajadzīgs. Tu vienkārši stāvi savu dzelu zini un tagad spirtcigaretki. Viņš uzreiz visu saprot. A, ko tur vēl vajag? Bez problēmām, veču.